Uzvarētājs šogad mums ir DJ. Ar jauno dīdžeju sacensību uzvarētāja Deivida Malberga panākumiem priecājas viņa skolas biedri un citi atbalstītāji. Dienu pirms biju skolā visiem pateicis, ka es rītdien spēlēšu vienā no lielākiem Baltijas naktsklubiem. Deivids paskaidro, ka viņš apzināti uzaicināja skolas biedrus, jo viens no kritērijiem, kuru vērtē čempionāta žūrija, ir kā jaunais dīdžejs sadarbojas ar publiku. Tāpēc ir svarīgi deju zālē redzēt atsaucīgus atbalstītājus. Mērķtiecība, vienkārši smags darbs. Tie arī ir tie divi faktori. Jauno dīdžeju konkursa uzvarētājs apliecina to, ka uzvara prasīja daudz pūļu. Tagad ieguldītais darbs ir atmaksājies. Deivids arī šovasar ieguva augstu atzinību Pozitīvus dīdžeju konkursā. Tur es ieguvu 2. vietu. Tur fināls notika Baltijas lielākajā festivālā Pozitīvus. Jā, tā ka 1. dīdžejošanas gadā jau esmu spēlējis Pozitīvusā un uzvarējis tādu lielu konkursu. Diezgan liels sasniegums. Jauno dīdžeju čempionāta fināls notika 13. oktobrī klubā Tauver. Tur pulcējās vairāki jaunie dīdžeji, kuri bija izturējuši iepriekšēju atlasi. Tie, kas salīdzinoši nesen ir uzsākuši savu darbību. Viens no čempionāta rīkotājiem skaidro, ka konkurss izveidots tieši jaunajiem dīdžejiem, kuri spēlē vien dažus gadus. Šīs sacensības ļauj izcelt labākos jaunos māksliniekus, kuriem nepieciešama publicitāte. Tā ir tā platforma, tā ir tā vieta, kur dīdžejs var atnākt, paskatīties uz citiem, ko citi dara, parādīt savas prasmes kaut kādas, protams, ar to visu veicināt atpazīstamību. Iegūstot jauno dīdžeju čempiona titulu, Deividam tiek garantēta iespēja uzstāties naktsklubos. Taču tagad ir jāsaņem vecāku atļauja, kas šķiet nebūs problēma. Es gan mājās dīdžejoju ļoti bieži tur vakaros un vecāki atbalsta. Šis bija jau 9. gads, kad pieredzējušākie dīdžeji vērtē un sacensībās noskaidro Latvijas jauno dīdžeju čempionu. Kārlis Kristapsons, Ilmārs Roķis, TV3.